Nav svarīgi, cik gadu, daudz svarīgākā jūties. Ar šādu dzīves moto ikdienu pavada liela daļa no pensionāru klubiņa pie Kamīna dalībniecēm, kuras nu jau savam klubiņam, kas izveidots Madonas bērnu jauniešu centra paspārnē, svin 25. Dzimšanas dienu un kopā sanākšanas reizes sauc par dzīves labāko eliksīru. Var jau sēdēt mājā un raudāt tikai. Bet vai mums katram nav kāda vaina, vai kaita, vai sāpēšana, vai depresija rudenī, bet ar to jau jātie pašam ir galā. Un jānāk šādā te sabiedrībā, tad tas noteikti cilvēkam palīdz. Klubiņu par savējo šobrīd sauc teju pussimts dzīves gudru māmuļu, kas tiekoties dalās gan savā pieredzē, gan radoši darbojas un vasarās ceļo. Tā diena ir piepildīta. Pirmkārt jau te ir izzinošas lekcijas, gan par veselīgu dzīvesveidu, gan ceļojumus baudam, kur nevaram varbūt aizbraukt vairs. Gan par jaunām grāmatām, gan vispār par jaunu dzīvē. Un vasarā tad mums tiek dāvināts vienas dienas brauciens pa Latviju. Un atkal ir skaista diena un skaists iegūms. Pirmsākumi pie Kamīna meklējami pirms 4. Gadsimta, kad Madonas skolēnu nama paspārnē, īstenojot ārpusstundu darbu, meklēt iespēju bērnu un senioru sadarbībai. Tanīs laikos nedarbojas pensionāru padomes, tanīs laikos varbūt mazāk nodarbojas ar veciem cilvēkiem, kādas šobrīd ir privilēģijas un dažādas vietas. Tāpēc arī radās tā doma, ka vajag bērnu jauniešu centrā arī darboties, jo mums bija pateicīga vieta, kura visiem patika, tas bija pie Kamīna. Un tā bija vieta, kura kā saule sildīja vecus cilvēkus, jaunus un bērnus. Pats sākums bija diezgan grūts, jo bija nezinoši, ko mēs darīsim. Skolēni nesa ielūgumus uz mājām, nodeva, un tad pamazītiņām sāka nākt uz šeienu. Tie bija vientuļie cilvēki. Un viņi redzēja, kad ir tāds namiņš, ka tur ir silti, tur tiešām dega īstā Kamīna uguns. Un ka mēs gaidījām ar tēju, ar cepumiem, no savu sirds siltumu, jo šādu darbu darot ir jābūt sirds siltumam, to nevar darīt tikai tā, ar pienākumu pēc. Un tiesa, jo tieši cilvēku mīlestība ir tā, kas līgai deva spēku un radošas idejas klubiņa vadīšanai vairāk kā 20 gadu garumā. Par pieredzēto, apgūto, redzēto un dzirdēto šais gados paši par sevi liecina biezie atmiņu albumi, ko nu jau 4. Gadu turpina apkopot jaunā klubiņa vadītāja Vineta. Tas ir tāds mans sirds darbs. Es to daru ar prieku, es gaidu šīs tikšanās ar prieku, un mums noteikti tad appusēja sirsnība. Mēs saprotamies ļoti labi. Es domāju, tā ir tāda savstarpējā enerģijas apmaiņa. Mēs uzlādējamies viens no otra. Es no viņām, viņas no manīm, viņas ņem no manīm to, ko viņas var paņemt. Un to prieku acīs es redzu. To apliecina neviens svētku reizēs sniegtie ziedi un pateicība, bet arī īpašā vide un sadraudzība, kas gadiem ejot šeit izveidojusies. Kamīns ir vidū, un apkārt mēs veidojam tādu lielu apli, un par to apli esam virzījušies visu šos 25 gadus. Tik daudz ir iegūts, ir smiec pie Kamīna, ir paši esam spēlējuši improvizācijas, paši klausījušies, arī zinām to, kā ir ārzemēs, jo tik daudz ir ceļojuši. Un kur tad mūsu mazie knīpas un knauģi un vidusskolas absolventi, kas mums snieguši to garīgu, kas ir priecējuši. Un klubiņā nav mazāk palicis, citi ir izkrituši, citi nāk to vieto, tāpēc, ka to vadītāji ir klubiņa saturētāji, paturētāji un noturētāji. Cik interesanti ir, mēs jau uz ielas satiekamies un mēs visi jūtamies kā viena kopīga ģimene. Mēs sveicinamies, aprunājamies, kas agrāk jau nenotika. Es jau arī visus nepazinu, bet tagad šī te kompānija, kas mēs esam, mēs jau esam visi tagad uz to pazīstami un mīļi un sirsnīgi satiekamies. Ja pilsētā tev ir 4 sienas, kurās attais durvis un aizver, tad tev vajag kaut ko citu priekš dvēseles. Tas nav tā kā laukos, ka tev pietiek tur kustēties. Šeit vajag kaut ko citu, un tas paldies Dievam, ka tāds ir. Jo tagad jau pensionāru lielā padomē ar darbos, un tā ka ir visas iespējas, lai attīstītos. Bet arī šobrīd ļoti daudz cilvēku saka, ka tāds siltums, kā ir pie Kamīna, nav nekur. Un te nu paldies pašām dalībniecēm, vadībai, novada pašvaldībai un ikvienam, kurš uzrunāts ir nesautīgi atsaucies.